ticētu, ka pasmaidījāt. Sēdīties, te. Redzat, es jau nemaz neesmu tāda īgņa, par kādu man te taisa. Iepriekš es jūs nemaz netik manījusi. Esmu tēva vietā. Ministram viņš likās par laimi tēvu no darba atlaidi. Man ļoti žēl. Nē, patiesībā jau labāk. Tēvam vairs nebija viegli, bet puķis viņi nav atstājuši. Mums visi māja ir vienos ziedos. Jā. Vai viņš jums iemācīja ziedus kopt? Jā. Jā. Jā, patiesībā, jā, par divām lietām man tēvam jāsaka lielais paldies. Tas ir par puķiem un... Par puķiem un par ko? Mēs sievietes, mēs esam tīki ziņkārīgi. Nu, jūs neesat sievieti, jūs esat princesi. Tad ziedus jūs sniedzāt princesei? Smagai nopūtai. Atvainojiet, jāizvainojiet. Ne. Princeses. Nekad neapvainos princeses, tā ir mācītas. Rādās, princesēm nav viegli. Paldies par ziediem, man jāatvainos, es nezinu, kā to sauc, bet smaržo tie brīži. Princeses tās ir... Nevajag princesēm, tas nav svarīgi. Spiltas gaismas izgaismotā, baltā miglā tīka. Slīdim vējam tejā līdzi, es ar tevi palieku. Putnu balsis jau no rīta, man pār tevi uzspēlē. Tā kā vecā platē, tevi sirdī skrāpē. Debesīs tu silti līsti, debesīlā pavalē. Un es bīstos saprast īsti, ko tas man nozīmē. Debesīs tu silti līsti, debesīlā pavalē. Un es bīstos saprast īsti, ko tas man nozīmē. Tā es tevi meklēju, tavu gaišo mākoni. Putnu balsis jau no rīta, man pār tevi uzspēlē. Tā kā vecā platē, tevi sirdī ieskrāpē. Debesīs tu silti līsti, debesīlā pavalē. Un es bīstos saprast īsti, ko tas man nozīmē. Debesīs tu silti līsti, debesīlā pavalē. Un es bīstos saprast īsti, ko tas man nozīmē. Ko tas man nozīmē. Ko tas man nozīmē. Jaunais dārznieks pasniedz puķes. Tautu jūs mīl, ne tā kā jūsu tēvu. Tas ir ministra dēļ. Princese nav laika nopūtām, ir jārīkojas mums pašām. Tēvs neļaus, jūs zināt, kā ministrs Es pirmiņu runāju ar karali, viņš teica, lai mēs pašas kaut ko darām. Ko tad mēs varam, Mēs varam tikai gaidīt, puķis nāks vai puķis nenāks. Un cerēt, ka rūķis dabūšana viņa aizbiedēs. Rūķis nav spējīgs nevienu aizbiedēt. Nu tieši tāpēc princese uz galdā. Bet jūs saprotiet, ka mēs visu laiku maksājam. Mēs maksājam tam meža dīvainiem, mēs maksājam ministram. Līgums noslēdz ar rūķi. Princese nesen naiva. Noslēdz ar rūķi, bet barojas viņa abi. Un tas ir pret likumu. Princesi, bet kas to pateiks? Vērsi muti vaļā, iesūdzēs tiesā par godu un cieņas. Tu vispār godu, kur Tas smējies par sevi, tas smējies par sevi pats. Citādi par tevi pasniesies vēl. Kas smējies par sevi, tas smējies par sevi pats. Citādi
miesu aptvarā metados. Es ceru, ka tava man piedos, es ceru, ka attapšos. No taviem vārdiem un smaidiem no liesmas, kas acīs tev klīd. Man apnicis brīnumu gaidīt, es gribu tepat un tūlīt. Es gribu, lai krīti uz ceļiem un svēri uz pasaules apslorināt. Bet tu visu apsver, tu apsver un mēri un esi mans soļis un gans. Es gribu, lai krīti uz ceļiem un svēri uz pasaules apslorināt. Tu visu apsver, tu apsver un mēri un esi mans soļis un gans. Es gribu, lai krīti uz ceļiem un svēri uz pasaules apslorināt. Bet tu visu apsver, tu apsver un mēri un esi mans soļis un gans. Es gribu, lai krīti uz ceļiem un svēri uz pasaules apslorināt. Bet tu visu apsver, tu apsver un mēri un esi mans soļis un gans un dārznieks un ai. Teic, kur skarbā zeme tā, te, kur akmens dzied, te ir tava dzimtenes, milšainais krasts, te pabaltu mīklastīgu ceļu māju prast. Un tā pagāja pāris nedēļas. Likās, ka nekas šajā valstī nemainīsies, jo saule vēl aizvien lēc austrumos, rietēja rietumos, bet pūķis snauda uz valsts robežām. Kā ik rītu, karalis lūdza sevi ievest pils dārzā, lai turpinātu vakar iesākto šaha spēli. Sauc figūras. Lūdzu, figūras, nāciet, kā vakar palikām. Ātrāk. Mēs vakar tā palikām. Uz mata, vēl bez mata. Jā, nu lūdzu, jūsu augstību, kāds būs nākamais gājiens? Ministra, ar ko lai labāk iet, ar zirgu vai laidnim? Augstībā ar dāmu. Jā. Mani nokāla, mani nokāla. Spēle beigusies, karalis kā vienmēr uzvarēja figūras, lūdzu, ejiet prom, ejiet prom. Jā. Jā, man nesanāk, neredzu to, ko jūs redzat. Tas jau nāk ar gadiem augsts. Man jau nu tā kā būtu laiks, Nu, ne? ko jūs taču esat tik sprauns, tik Ai, ko tad atkal gribi? Nu, kaut kādi nenoskaidroti ļautiņi staigā pa mājām un meklē kaut kādus stabulētājus un izplata baumas, ka mūsu valsti varētu glābt tikai kaut kāds pūtējs no tautas. Es gribēju zināt, tas notiek ar jūsu zīmi. Pirmā dzirdēšana mums taču ir noslēgts līgums. Nu jā, to arī gribēju dzirdēt no augstības mutes. Tad es varu droši jautājumus. Klausies ar savām ausīm! Jāmeklē, kas tos stabulētājus meklē un no kurienes tam visam kājas aug. Kas tam uzšmiris esi sarījies, ko? No kurienes kājas aug? Nu tak no pakaļas, nu. Nu tev tā pakaļ ir galvas vietā. Tā pazemojas 500 gados mani nav neviens. Jā, pierodi, draudziņi, laika mainās. Gribi saņemt nākamo maksājumu, kustini pakaļu. Kas jādara? Ej uz mežu, ja dzirdi kaut ko runājam par stabulēšanu, tad seko kādu māju no kādiem ļaušiem. Nu, bet kurš tad tagad pa mežu Nu, vazās? kas tu muļķis esi? Tagad stēļu laiks. Pareizi, jā.
Redzi, kopš ēdu krogos man ir piemirsies. Jā, izlaidus tev tā naudiņu, nu pakustini, gadu pakaļ, jo citādi man sēdēs atkal uz sēņu zupiņas. Labi, nebiedē. Man ir progresīvais depozīts. Vai, uz ko tas sevi nopelnīt, ko? Uz zemes garos svārstībām. Būt līdz labāk uz pensijas 3. nebeidzamo līmeni, jā. Kāda pensija? Es esmu mūžīgs. Jā, pareizi, jā, tāds kā tev vajadzētu klonēt uz mēžu, tu sociālā budžeta glābējs vārds. Labi, es izmetīšu tīklus dziļākos ūdeņos. Tikai tu vienā uz mūžu, saistīsi mani uz mūžu, saistīsi mani uz mūžu, saistīsi mani uz mūžu. Joks! Dzirdu, runā, sapratu, vismaz 2. Vai, cik attapīgs, nu ko runā, ko? Nu, pa stabulēšanu runā. Tā, esot aizliegta, bet vienam pilī drosmes netrūkst. Kuram? Nezinu. Nu, kas bija runātāji? Nu, pēc balss nepazinu. Nu, tu sekoji. Jā, sekoju. Ieraudzīju mušmiri, aizkavējos. Jā, Nu, labi, nu tad es eju. Ja tev man vajag, tu ņem svilpi un svilpi. Jā. Ja tev man pēkšņi vajag, labi. Jā. Lūdzu, smaidiet, lūdzu, plaudējiet, lūdzu, mirdziet, lūdzu, nefotografējiet, lūdzu, Twitterī neko nerakstiet, lūdzu, mūziku, lūdzu, vietās. Plaudējam! Minister! Jā, ko? Nav balts. Kas nav balts, kas? Transparents nav balts. Nu, kādu nozīmi krāsai? Galvenais tas rakstīs. Runājiet, viesi gaida. Mēs viņa augstībā Andrievs III. Tālāk. Viņa augstības Andrieva III. Vārdā es sirsnīgi sveicu jūs mūsu miermīlīgajā zemē.
un grib izteikt cerību, ka šis ceļojums paliks jums milzīgā atmiņā mūžīgi mūžos. Ko? Viņš mūs jau glabā? Nelecies! Paldies! Jā, karalis Andrievs, kas še sēž. Nekā vairs neizprot, pēļņi par labu, manu šķērpu dabu, komu mīlēt mūties, aizvedojas jūties, pieņi manu rozi, tādu kādu esmu es. Tas nav nekā, ja tu izspērinās, ja tu izspērinās, man šobrīd vēl nešmās. Varbūt no tā, ar laiku izšķiļā, tas enģelītis man. Tas nav nekā, ja tu izspērinās, man šobrīd vēl nešmās. Varbūt no tā, ar laiku izšķiļā, tas enģelītis man. Come on, baby, come on! Pildināt princesi! Galīgi nelaikā mums sarežģīta situācija, nestabila situācija valstī. Viņš to stabilizēs. Runa, tu gribi precēties vai es? Kā jūs esat pazīstami? Mana māte pameta mani autiņos. Pameta? Jā. Viņš tev čurē, man aplika. Miers. Miers. Jums ir dēls? Nē, mēs ilgi neesam tikušies. Kā pārvērties? Kā izaudzēt? Jau uz kukiem skatās? Jāsaka ir. Daba prasa. Par valsti jādomā. Iztevira runa. Rekomendēju. Nedzer. Jā. Nesmēķē. Jā. Zobus tīrā. Kājas mazgā. Un vienmēr nāk mājās. Neslavējiet mani par daudz. Karalis domās, ka mani lielāk. Karalis ir mums gudrs. Karali neapmanīsi, vai ne? Jā, tā ir, jā. Nu, kur ir tā nelaimīga? Kas? Laimīga princese, kur viņa ir? Tur redzēju pie strūklakas, jā. Tur? Jā, tur pa kreisi un vēlreiz pa kreisi, jā. Pa kreisi viņam Jā. patik, pa kreisi viņam iznāk. Nu, neslavējiet mani par daudz. Ai, māmiņ! Ai. Kas par gaitu? Tevi sauc, mazākā tevi sauc. Tev taču acīs atkal viss būļu daudz. Un tavs vaids pusnaktī pārvērtās dzējolī mazā Dievs. Tevi mīl, dzejniekam vārdi nav jāmeklē. Tevis dēļ rasa vēl rītās maz vīla. Skaistākie siedrībā tevis ir mazā Dievs. Tevi mīl, tev taču vēl matos spēlējas vējš.
Aizsinājis katru jaunišu. Sielu līdz paņēmis, abi sieli bēdījiem, viens sielu līdz paņēmis, abi sieli bēdījiem. Iepalika aizstāstēji vēdījums, kas ir tādi, iepalika aizstāstēji vēdījums, kas ir tādi. Tevis ne tikai vēl krūti. Siktu bungas sabagalā, lai dzirdraļi viņa valā, lai mani dzird. Lai mani dzird, lai mani dzird, jo mani tāda mani saulīte rokā, kas tad liela puķi nejotliek. Pāverēlī nejotliek skotā, tikai tas jau mazliet attiek, jo Sabagalā, lai dzirdraļi viņa valā, lai mani dzird. Lai mani dzird, lai mani dzird, jo mani tāda muļas tabuļīte rokā, kas tad lielam puķim nejotliek. Pāverēlī nejotliek uz kokā, tikai tas jau mazliet attiek, jo mani tāda muļas tabuļīte rokā. Es ar baltām rokām, mīklas palagus klāj, klusi, klusi pāri pļāvai, sapņu karaļijai. Nāc ar mani, princesīte, saulē rastas pārceties, ēnu brīči pilnu kausu mīļās. Ciedi savu rastas dziesmu, ciedi savu sirdi man, lai tie tavi balti vārdi skan, lai skan. Princesīte nenāk, un nenāk pie manis neviens, ir pasaka mana jau galā, tik vēl mēnesi viens. Pasniedz pretī roku, bet roka pati jau smēļ. Pēkšņi zvaigzne maza iekrīt, tik sirdī sāpīgi ceļ. Princesīte, princesīte, mazā zvaigzne pārvērtās, vēl tā manu sirdi piedziedās. Kurie mani labie vārdi, kur ir mana sapņu sirds, vēl nekad klausām zvaigzne vīns, vēl vīns.
visā valstī svinēja svētkus, vispirms dārznieka un princeses kāzas, pēc tam galma dāmas un karaļa kāzas, un pēc brīža vēl vienas kāzas. Joks! Bet, nu, mani mīļie, pasaka ir galā. Ja kāds nesaprata, lai iet malā! Saulē, skaļi meži, ziedošas pļavas, prieks un mīlā apkārt. Es šodien būšu laimīgs, cik laimīgs vien var būt. Tas, kuram vieta labā, tas, kuram sirds vēl jūt. Es šodien būšu bagāts, cik bagāts vien ir tas, kam pieder mačā nebija, un vairāk ir nekas. Kaut kur ir zvaigžņotā debesis, bet mīļotā sirsniņā vārtus, un es tam vismīļākos vārtus. Bet es ar pāri miers un mīla! Paldies! Šodien būšu labāk, no rīta mojas vējš, kā mēs salodam, kā mūžam zaļais vējš. Es šodien būšu laimīgs, cik laimīgs vien var būt. Tas, kuram sirds ir vaļā, tas, kuram sirds vēl jūt. Jau galūka jūsu aplausiem skanot ir beigusies muzikālā teātra 7. Šīs vasaras izrāde Teic, kur zeme skaistākā. Tā bija pasaka, un gan īstenībā stāsts par mums pašiem par šodienu. Un šo pasaku jums šovakar izstāstīja, izdzīvoja un izdejoja oranžā kora meitenes Olga Stupiņa, Anita Levša,